Paskatieties, kādas lielas tujas. Nu, šī, es gribu teikt, ir konkrēta māja Ķekavā ģimenei. Ir trīs guļamistabas, divi balkoni. Pirmajā stāvā ir liela halle ar ēdamzāli, kur rīko dažādu spēļu vakarus. Ir arī papildus darba istaba vai kabinets tiem, kas strādā attālināti. Principā plānojums perfekti atbilst mūsdienīgai ģimenei. Skaists, labi iekārtots un labi apgūts pagalms. Un vēl tikko nopļauta Mauriņa smarža. Tas ir tas, kas man patīk šajā īpašumā visvairāk. Starp kaimiņiem ir privātums, jo visapkārt ir apstādīts dzīvžogs. Un tur arī neviens neko arī neuzbūvēs, jo tā ir lauksaimniecībā izmantojama teritorija. Tā kā te ir miers, privātums un arī nokļūšana uz Rīgu ir ļoti ērta. Ir arī liela garaža, kur vietas pietiek vismaz trim automašīnām. Kā jau es teicu, šī ir konkrēta Ķekavas māja mūsdienīgai ģimenei. Alieģi ir šīs mājas nosaukums, un ja jūs šis īpašums uzrunāja, droši zvaniet, rakstiet, parādīšu jums ārtākā laikā.